But then like, somehow voice self, you want. Viņi tur ir pieci pāri, nav drobinā. Nu, pa lielam, ja viņi ir gatavs, tad mums to tā nedaļ lielā paudē. Mani spēc. Es domāju, ka jā. Viena man ir pabeigusies, otru spēlē. Ah, thank you.
Thank you.
Viktors paņem. Viktors paņem. Viktors paņem. Viktors paņem. Viktors paņem. Viktors paņem. Andi, penalti. Gracias.